Šajā uzdevumā no 16 punktiem 4 ārējās virsotnes apzīmētas ar ABCD un 4 punkti iekšpusē apzīmēti ar MNOP. Un mums pateikts, ka taisnstūris ir labs, tad un tikai tad, ja viņš satur, ja viņš nesatur reizē gan iekšējos, gan ārējos punktus. Un viņa malas ir paralēlas kvadrāta malām. Un jautājums ir, kāds ir lielākais režģa punktu skaits, ko varētu atzīmēt? Tas ir iekrāsot vēl melnākus, tā lai neatrastos tāds labs taisnstūris, kuram visas četras virsotnes ir atzīmētas. Un šis uzdevums ir tātad jāaplūko divās daļās. No vienas puses jāuzzīmē piemērs. Nu, teiksim, šeit uzzīmēsim šādu te režģīti un parādīsim, kā var atzīmēt 10 punktus un attiecīgi 6 neatzīmēt, tā lai visi uzdevuma nosacījumi izpildītos. Tātad es atzīmēšu vispirms tos, kurus es neatzīmēju. Tātad šis izkrīt un te vēl daži. Tātad šie nav atzīmētie, toties visi pārējie ir atzīmētie. Nu, tātad iekrāsosim viņus sarkanus. Tagad šeit, ja jūs aplūkosiet visus iespējamos taisnstūrīšus, kuriem malas ir paralēlas režģa malām, jūs pamanīsiet, ka vai nu taisnstūrītim kāda no virsotnēm nav sarkana, vai nu arī viņš nav labs. Tas nozīmē, ka viņam, nu teiksim, šeit ir, jūs mēģināsiet uzbūvēt šo šādu taisnstūri, jūs redzēsiet, it kā visas virsotnes ir sarkanas, bet toties viena no viņām ir iekšējā un otra no viņām ir ārējā kvadrāta virsotne. Tātad, ar 10 atzīmētajām var. Ar 10 atzīmētām virsotnēm var. Jautājums ir, vai varētu arī ar 11? Atzīmēt arī 11 virsotnes. Nu, un šeit mums jāpamato būtu, ka 11 atzīmējot, jeb attiecīgi tikai 5 atstājot neatzīmētas, tad mēs nevaram izpildīt šo uzdevuma nosacījumu. Aplūkosim tātad bildīti atkal. Šoreiz sāksim spriest ar to, ka vismaz vienai no ārējām četrām virsotnēm ir jāpaliek neatzīmētai. Jo ja mēs visas ārējās kvadrāta virsotnes noteiksim, nokrāsotu sarkanas, tad, protams, mums atrastos labs taisnstūris, un tas būtu pats šis te ABCD. Tātad vai nu A, vai nu B, vai nu C, vai nu D, vismaz viena nedrīkst būt sarkana, jeb atzīmēta. Nu, un līdzīgi mēs varam arī par iekšējo kvadrātiņu izspriest. Tātad, ja mums ir šis te MNOP, atkal nav svarīgi kura, bet visas četras šīs te nedrīkst būt sarkanas. Nu, pieņemsim, ka viena no viņām izkrīt ārā. Tātad šī te. Nu, un tātad mums vajadzētu pamatot, ka no ja mums šīs te divas jau ir neatzīmētas, ka starp pārpalikušajām un mums vismaz vēl četras citas ir jāatstāj tukšas neatzīmētas. Nu, un mēģināsim saprast. Tātad, ja iedomāsimies, ka no ārējā kvadrāta ABCD mēs esam atstājuši neatzīmētu tikai vienu, un pārējās ir tātad atzīmētas. Man te vienalga, kuras pieņemsim, ka tās ir A, D un C, ka šīs te visas ir atzīmētas.
Tad tādā gadījumā es varu te būvēt ļoti dažādus labos taisnstūrus. Tā tad man ir iespēja no sākot no virsotnes D te uzbūvēt gan šādu labu taisnstūrīti, gan šādu, gan arī šādu, gan arī šādu. Nu, mēs redzam, ka no šīm te divām, tātad te teiksim, būtu mums kaut kāds x1 un x2. Vismaz vienai ir jābūt neatzīmētai, jo pretējā gadījumā mums sanāks visas sarkanas. Jo ievērojiet, ka šīs te jau ir sarkanas, vai ne? Šī ir un šī ir sarkana. Tātad no x1 un x2 vismaz vienā nedrīkst būt sarkana. Tāpat arī par y1 un y2 arī vismaz viena nedrīkst būt sarkana. Tāpat atkal z1 un z2 vismaz viena nedrīkst būt sarkana. Citādi mums uzreiz izveidojas labs taisnstūris. Un te teiksim būs t1 un t2. Starp šīm arī vismaz viena nedrīkstēs būt sarkana. Nu, un kā mēs redzam, tas vien jau ir slikti. Tātad tas nozīmē, ka mums šeit uz tās ārējā kontūra ir vēl četras virsotnes jāatzīmē. Četras paliek neatzīmētas mētas. No virsotnēm, kas tur mums bija x, xi, yi, zi un ti. Nu, un plus vēl mums ir viena iekšējā kvadrāta virsotne neatzīmēta un viena ārējā. Tad mums sanāktu jau sešas neatzīmētas. Līdz ar to mēs esam pamatojuši, ka ja vispār ir cerība atzīmēt 11 virsotnes, tad tādā gadījumā uz ārējā kvadrāta no šīm te A, B, C, D vismaz divām ir jābūt sarkanām, jābūt neatzīmētām. Tas nozīmē, ka secinājums, ja gribam atzīmēt 11 virsotnes, tad vismaz divas no šīm te A, B, C, D ir jāatstāj neatzīmētas. Nu, tagad mēģināsim dabūt citu secinājumu atkal par iekšējo kvadrātiņu. Tātad atkal uzzīmēsim šo bildīti un pieņemsim, ka iekšējā kvadrātā mēs te nu pat secinājām, ka vismaz viena ir jāatstāj tukša, bet iedomāsimies, ka pārējās trīs mēs no iekšējā kvadrātiņa esam atzīmējuši. Piemēram, šīs te. Tādā gadījumā es atkal sāku būvēt te dažādus labos taisnstūrīšus. Viens taisnstūrītis man te ir x1, x2, otrs taisnstūrītis man ir, tas būtu uz šo pusi. Tad uz otru pusi es te varētu uzbūvēt y1 un y2, tad uz šiem diviem sarkanajiem punktiem un uz šīm te virsotnēm es atkal varu uzbūvēt. Tad no šiem diviem sarkanajiem un z1, z2 es varu uzbūvēt te uz augšu labu taisnstūrīti un vēl uz leju arī varu uzbūvēt t1 un t2. Un tad tieši tādā pašā veidā es varu izspriest, ka nu, es nevaru nokrāsot sarkanu gan x1, gan x2. Tāpat nevaru nokrāsot sarkanu gan y1, gan y2. Un tātad tas nozīmētu, ka ja es esmu atstājis tikai vienu un neatzīmētu. Tas nozīmē, ja šī te tikai viena ir tā tukšā un pārējās no iekšējā kvadrāta.
MNOP ir visas atzīmētās, nu tad arī man noteikti nesanāks sevi atzīmēt 11, jo man te ir uz ārējā kvadrāta viena jāatstāj, uz iekšējā viena jāatstāj, plus vēl no šiem te četriem pārīšiem atkal no katra pārīša vismaz viena jāatstāj neatzīmēta. Arī šeit cerība nav. Līdz ar to secinājums numur 2 ir secinājums 2. 2 tātad, ka ja gribam atzīmēt 11 virsotnes, tad vismaz divas no šīm te MNOP jāatstāj neatzīmētas. Nu un šeit no šiem te diviem secinājumiem mēs jau iegūstam to, ka mums ir kvadrātiņš, ārējais un iekšējais. Kā kaut kur ir divas neatzīmētas šeit, kaut kur ir arī divas citas neatzīmētas uz iekšējā kvadrātiņa. Nu, un tad no pārējā visa, kas mums paliek, ir vēl divi tādi jocīgi labie taisnstūrīši. Šāds te ir taisnstūrītis un šāds taisnstūrītis. Viņi ir īpatnēji ar to, ka viņos neizmanto ne ārējā, ne iekšējā kvadrāta virsotnītis. Viņi tikai uz iekšējām malām balstās. Bet nu, šīs te arī es visas nevaru atzīmēt. Tad man vismaz šeit ir jāatstāj viena neatzīmēta. Kaut kur uz šī te vertikālā taisnstūrīša un kaut kur arī uz horizontālā. Līdz ar to es varu darīt, kā es gribu, man vis viens paliek divi punkti neatzīmēti uz ārējā, divi punkti neatzīmēti uz iekšējā, un tad vēl divi punkti uz šīm te malām. Tātad kopā paliek neatzīmēti seši punkti, nu un tas nozīmē, ka atzīmēt es varu ne vairāk kā 10. Līdz ar to pieņēmums, ka es varētu būt atzīmējis 11 virsotnes, noved mani pie pretrunas. Tātad lielākais skaits, ko var atzīmēt, ir 10.